Tukuma novada dome paaugstinājusi maksu par pansionātu un plāno atcelt līdzmaksājumu apgādniekam. Ko tas varētu jūsu bērniem nozīmēt? Nu, to es gan nezinu. Tas man viņiem jāprasa ir. Kā tad nu, būs man jāiet mājās? Valdība šodien apstiprināja paliatīvās aprūpes noteikumus, lai nodrošinātu jauna pakalpojuma paliatīvā aprūpe pacienta dzīvesvietā ieviešanu. Šis ir viens no pakalpojumiem, kas mums ir jāturpina kā prioritārs pasākums. Jau drīzumā Valmierā plānota vēl divu daudzdzīvokļu īres namu būvniecība. Līdz ar ģimenes pieaugumu bija auga prasības arī pēc telpām lielākām, un šis bija ļoti labs risinājums. Labvakar, skatītāji! Ir otrdiena, 20. Februāris, un jūsu uzmanībai RTV ziņas 9. Vakarā studijā Gunita Viziņa. Tukuma novada dome no 1. Maija paredzējusi atcelt līdzmaksājumu apgādniekam par senioru uzturēšanos pansionātā, bet izmaksas sociālās aprūpes centrā Rauda palielinātas jau no 1. Janvāra. Tādējādi bērniem vai citiem radiniekiem, kuri uzņēmušies aprūpi par senioru, mēnesī nāktos piemaksāt ap 700 eiro. Lēmumu deputāti paredzējuši pieņemt 29. Februārī, bet jau pašreiz esot saņemti vairāk nekā 10 iebildumu no iedzīvotājiem. Sociālās aprūpes centra Rauda iemītnieks šorīt ar prieku vēroja bērnu uzstāšanos, kad RTV stāstu uzrunātie seniori šeit viņiem patīkot un arī aprūpēt tiekot labi. Un ēst pietiek un drēbs dod un visko un mazgāšana ik pēc 10 dienām ir. Un zāles dod un pie uz poliklīniku ved un pie ārstiem ved. Seniori par aprūpu un uzturēšanos centrā maksā 85% no savas pensijas. Ar to gan visbiežāk nepietiek, lai saktu visas izmaksas, tāpēc vientuļajiem pensionāriem pārējo sāc pašvaldība. Tie centra iemītnieki, kuriem ir bērni vai citi apgādnieki, varēja saņemt 400 eiro līdzmaksājumu, bet pārējo sēdz apgādnieki un paša pensija. Šovasar gan šī pašvaldības iniciatīva tikšot atcelt, un apgādniekiem būs jāsadz visa iztrūkstošā daļa, apmēram 700 eiro mēnesī. Ko tas varētu jūsu bērniem nozīmēt? Nu, to es gan nezinu. Tas man viņiem jāprasa ir. Kā tad nu, būs man jāiet mājās? Sociālā dienesta vadītāja gan mierina, ka pašvaldība palīdzēšot arī turpmāk, tikai vairs ne visiem. Tas nozīmē, ka nebūs nu, tāda iespēja saņemt jebkurā situācijā šos 400 eiro līdzmaksājumu, bet jebkurš iedzīvotājs ir aicināts apgādnieks izvērtēt savus ienākumus, jo mēs atgriežamies pie ministra noteikumiem 275, ka cilvēkam apgādniekam pēc samaksas par ilgstošu sociālās rehabilitācijas pakalpojumu institūcijā uz rokas ir jāpaliek minimālai algai. No šā gada sākuma dārgāks kļūšas arī uzturēšanās izmaksas pansionātā. Centra direktors stāsta, ka seniori pārcelšanos uz aprūpes centru atliekot līdz pēdējiem brīdim, un šeit ierodoties jau nespēcīgi un ar krietnu slimību buķeti, kas arī nozīmējot lielākas izmaksas. Ja pagājušajā gadā viena diena pansionātā izmaksājusi 34 eiro un 80 eiro centus, tad šogad tie ir jau 40 eiro un 77 eiro centi vienam cilvēkam. Un to būtisko pacēlumu veidoja šīs te algas un kapitāla attīstība. Jā. Attīstība, nu, lai mēs varam funkcionēt tālāk, veikt ikdienas remontdarbus un veikt ieguldījumus, lai nodrošinātu cilvēkiem šo pakalpojumu. No 393 centriem mītniekiem tikai 111 esot tukumu novada. Padzirdot par izmaksu kāpumu bijušas pašvaldības, kas gribējušas sava novada iemītniekus izņemt no pansionāta. Viens mēs varam runāt par to, ka mēs ņemam ārā, bet otrs tas cilvēks jau šeit ir iedzīvojies. Viņam ir izveidojusies kaut kāda sabiedrība, viņš šeit ir socializējies. Ja? Tukuma novada domē RTV skaidro, ka lai arī esot izdevies izveidot bez deficīta budžetu, jostas būšot jāsavākt ciešāk. Tāpēc nākšoties atteikties arī no vairākām pašvaldības iniciatīvām. Pieaugums budžetā nav tik liels, cik mums ir nepieciešams minimāla alga plus pirmskolas. Un mums jau vienkārši žņaudz nos. Nu, arī tām pašvaldībām, kurām pašlaik bija problēma, kuri kaut kādu konsultējušas finanšu ministrija, divas opcijas ir. Maziniet tēriņas, maziniet savus iniciatīvus, maziniet darbinieku skaitu.
Atceļot līdzmaksājumu tiem pansionāta iemītniekiem, kam ir apgādnieki, pašvaldība cerot iekonomēt aptuveni 85 tūkstošus eiro. Tāpat plānot sociālās aprūpes centru Rauda nodot pārvaldījumā Latvijas sarkanajam krustam. Šogad esot noņemts arī valsts finansējums, kas iepriekšējos divus gadus ticis saņemts aprūpētāju algu palielināšanai un pakalpojumu kvalitātes nodrošināšanai. Sociālo dienestu vadītāju apvienība jau vairākas reizes esot griezusies labklājības ministrijā, rosinot meklēt risinājumu, lai vecumdienas cilvēki varētu sagaidīt droši. Vienīgā atbilde gan esot, šīs jautājums tiek risināts. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RE TV. Valdība šodien apstiprināja paliatīvās aprūpes noteikumus, kas nosaka kārtību paliatīvās aprūpes organizēšanai, saņemšanai un finansēšanai. Lai nodrošinātu jauna pakalpojuma paliatīvā aprūpe pacienta dzīvesvietā ieviešanu. Tas ir jauns valsts apmaksāts veselības aprūpes pakalpojums, kas tiks sākts šī gada sākumā. Turpinot pilotprojektu, kas pakalpojumu iedzīvotājiem nodrošināja Dienvidkurzemē. Pēc valdības sēdes veselības ministrs Hosams Abu Merī šodien mēdījus informēja, ka Latvijā būs nodrošināta īpaši apmācīta speciālistu komanda – ārsti, ārstu palīgi, medmāsas, sociālais darbinieks, kā arī psiholoģiskā atbalsta sniedzēji, psihologs vai kapelāns, lai atbalsts būtu gan pacientam, gan viņu tuvākajiem. Paliatīvās aprūpes pakalpojums dzīvesvietā tiek īstenots kopā ar labklājības ministriju. No veselības ministrija pusē mēs piedāvājam atbalstu gan arī pacientam, gan arī ģimenei. Tad mēs runājam šeit gan par parentāras, enterālas barošanas, brūces tīrīšanas, par skābekļu ārstēšanas, par ergoterapiju konsultācijas. Un šī īstenībā aprūpes, mājas aprūpe ir ļoti būtiski arī dod cilvēkam savā dzīves vietā to cienpilnā attieksme un rūpes un samazina gan pacientam, gan viņu ģimeni stresa. Līdz ar to arī ir no labklājības puse komanda, kur arī nāk klāt ar medikiem, lai vienkārši cilvēkam vai pacientam justies tāds periods, nu, kā teikt, mazāk sāpes vai arī atbalstu. Un tas varētu būt arī konsultācijas 24 stundas, tas varētu būt arī transportēšana, ja nepieciešam uz izmeklējumu, uz ambulatoru vai uz stacionāru. Manuprāt, ir ļoti laba sadarbība izveidojusies starp nozarēm vai starp ministrijām, lai mēs šādu pakalpojumu pēc pilotu projekta varētu turpināt un tikai vienīgi attīstīt. Jo šis ilgi gaidīts pakalpojums sabiedrībā plašā lokā, neskatoties uz teritoriju, kurā kāds no klientiem atrodas. Tā kā, jā, šis ir viens no pakalpojumiem, kas mums ir jāturpina kā prioritārs pasākums. Kopējais pieejamais finansējums veselības ministrijas un labklājības ministrijas budžetos paliatīvo pakalpojumu nodrošināšanai 2024. Gadā ir 16,2 miljonu eiro. Veselības ministrija un labklājības ministrija kopš pagājušā gada īsteno pilotprojektu arī sociālās aprūpes centros, nodrošinot to iemītniekiem nepieciešamo medicīnisko palīdzību un aprūpi. Plānots, ka visā valstī pakalpojumu sociālās aprūpes centros varētu nodrošināt no 2026. Gada. Valdība turpina darbu pie krīzes vadības centra izveides un krīzes vadības sistēmas pilnveides. Un šodien pieņēma zināšanai iekšlietu ministrijas informatīvo ziņojumu, kā arī atbalstīja piedāvāto risinājumu, lai nākotnē nodrošinātu centralizētu un ātru lēmumu pieņemšanu, koordinējot iesaistīto valsts un pašvaldības iestāžu darbu un nodrošinot sabiedrības informēšanu. Krīzes vadības centru paredzēts iekļaut valsts kancelējas sastāvā, bet funkcionāli tas būtu padots ministru prezidentam. Mēs atceramies visi Covid krīzi, kurā valsts kancelējas vadītājs bija viens no tiem, kas vadīja šo operatīvo vadības grupu, kas faktiski īsti nav tas labākais veids, kā šādā situācijā būtu jārīkojas un kam tas būtu jāvada. Tāpēc ir pieņemts politisks lēmums, ka mēs virzamies uz priekšu ar jautājumu, kas zem ministru prezidenta tiek izveidots īpašs centrs, kurā tad jau laicīgi tiek saplānota dažādu iespējamo krīžu metodika,
labāka plānošana un labāka savstarpējā koordinācija. Bet tas nenozīmē, ka nozara ministrijas savu darbu nedarīs. Nozarēm, protams, vēl vairāk iespējams būs jāizstrādā algoritmi, kā katrā krīzes situācijā ir jārīkojas, kas ko dara, kas ir atbildīgs, kas pieņem lēmumu. Un ja ir jautājumi, kas ir dažādi pašvaldību līmenī, tad pašvaldībām arī ir jābūt spējīgām šos lēmumus pieņemt. Un tikai situācijā, kad patiešām ir nepieciešama ministra kabineta iejaukšanās, tad ministra kabinets arī to dara. Tieši tā, ka šis krīzes vadības centrs un viņa vadītājs ir tiešā pakļautībā ministra prezidentam, manuprāt, dos arī tādu valdības vadītāju mandātu, proti arī sasēdināt pie viena galda, koordinējot nepieciešamās darbības un rīcību. Šis centrs strādās ne tikai krīzes situācijās, bet arī, teiksim tā, mierīgā laikā, kad nepieciešams ir gan pārskatīt esošos procedūras, pārņemt labāko praksi no ārvalsts sadarbības partneriem. Iekšlietu ministrs arī norādīja, ka par šāda centra izveidi runāts jau pirms vairāk nekā 10 gadiem. Valdība šodien uzdeva atbildīgajām iestādēm līdz pavasarim un vasarai sagatavot nepieciešamos tiesību aktus krīzes vadības centra darbības sākšanai un nodrošināšanai. Bet tagad ziņas turpinām ar citām aktualitātēm īsumā. Saimes budžeta un finanšu komisijā šodien konceptuāli atbalstīja zemkopības ministrijas. Sadarbībā ar vairākām ministrijām tapušos grozījumus lauksaimniecības un lauku attīstības likumā, Krievijas un Baltkrievijas lauksaimniecības produktu importa aizliegšanai. Saima ceturtdien arī varētu lemt par grozījumu pieņemšanu galīgajā lasījumā. Šodien komisijas sēdē lielākā daļa lauksaimnieku pārstāvju pauda atbalstu likuma grozījumu pieņemšanai šajā jomā, reizē dažiem no viņiem paužot vēlmi pēc vēl stingrāka regulējuma. Latvijā pagājušajā gadā kopumā valstī reģistrēti 18,899 satiksmes negadījumi, kas ir par 260 mazāk nekā gadu iepriekš, taču satiksmes negadījumos gājuši bojā 142 cilvēki, kas ir par 27 vairāk nekā gadu iepriekš, liecina valsts policijas apkopotā informācija. Pērn visbiežāk satiksmes dalībnieki dzīvību zaudējuši transportlīdzekļu sadursmēs, uzbraucot gājējiem un apgāžoties. Savukārt smagi cietušie pērn bija 382 cilvēki, bet viegli cietuši 3783 satiksmes dalībnieki. Pērn sākti vairāk nekā 3400 krimināla procesi un administratīvā pārkāpuma procesi par braukšanu reibumā. Krietnā reibumā braukušajiem dzērāju šoferiem konfiscēti 815 transporta līdzekļi. Labklājības ministrija izstrādās un ieviesīs atbalsta instrumentus ģimenes funkcionalitātes stiprināšanai, lai novērstu un mazinātu vardarbību pret bērniem ģimenē un ārpus ģimenes aprūpē, kā arī vardarbību ģimenē pret pilngadīgām personām. Lai mazinātu vardarbību, kā arī attīstītu bērnu nevardarbīgas audzināšanas prasmes, turpmākos 5 gadus tiks nodrošināts jauns atbalsts bērnu likumiskajiem pārstāvjiem un audža ģimenēm. Tā laikā tiks izstrādāts un aprobētas izglītojošas programmas ģimenes pratības paaugstināšanai vecākiem un ārpus ģimenes aprūpas iestāžu darbiniekiem un veidota metodika speciālistiem darbam ar vardarbībā cietušiem un vardarbību veikušiem bērniem. Saimes tautsaimniecības agrārās vides un reģionālās politikas komisija šodien vienojās atbalstīt zemkopības ministrijas priekšlikumu, kas paredz mazumtirdzniecības uzņēmumiem iespējas izvēlēties, kā cenu zīmē norādīt informāciju par pārtikas produktu ražošanas valsti, tikai ar karoga simbolu vai vārdiski un ar karoga simbolu. Komisijas deputāti skatīja grozījumus pārtikas aprites uzraudzības likumā pirms otrā lasījuma, taču jau iepriekš izskanēja viedokļi, ka iecerētās likuma izmaiņas nepieciešams pilnveidot un precizēt. Šodien ministru kabinets pieņēma rīkojumu, kas paredz no līdzekļiem neparedzētiem gadījumiem piešķirt Tukuma novada pašvaldībai vairāk nekā 310 tūkstošus eiro pagājušā gada 7. augusta dabas stihijas laikā Jaunpils pilī radīto postījumu novēršanai. Paredzamie atjaunošanas darbi Jaunpils pilī ir veicami ilgākā laika posmā, ņemot vērā, ka dabas stihijas laikā Jaunpils pils ēka guva ievērojams postījums, un tās atjaunošanai paredzēto finansējumu nebija iespējams izlietot līdz pagājušā gada beigām. Līdz ar to tika noteikts, ka līdzekļi pils jumta un logu atjaunošanai tiks piešķirti šogad.
Tik tālu par notikumiem un aktualitātēm īsumā, bet lai risinātu dzīvojamā fonda nepietiekamību, Valmierā pirms 7 gadiem tapa 2 daudzdzīvokļu īres nami ar 150 dzīvokļiem. Mājokļu trūkums gan aizvien ir aktuāla problēma, tāpēc izlemts par jauno īres namu būvniecību pilsētā. Pavisam drīz blakus jau esošajiem īres namiem sāksies būvniecība. Celtniekus jau sijā Valmieras namsaimnieks izraudzījis sākušies projektēšanas darbi. Šobrīd esam starta šāvienu gatavībā. Pēdējie papīri jāsakārto ar Altumu, jo 24. Janvārī valdība pieņēma izmaiņas ministra kabineta noteikumos. Līdz ar to arī PVN daļa tiek finansēta savu Altumu programmu, kas tomēr ir daudz labāk nekā tirgus situācija, jo caur Altumu ir iespēja mums piesaistīt kredīta resursu pa 0,69% likmi, kas, ja tirgo skatāmies, tas 5 līdz 6%, kur mums tā matemātika vienkārši fiziski nesanāca, tad tagad gaidam no Altuma pēdējās korekcijas. Būs 260 dzīvokļi mājas ar kopējo pagalmu pa vidu. Atšķirībā no esošiem īres namiem varbūt nebūs pagrabs. Kad tāpa pirmie īres nami Valmierā, šis pilots projekts bija liels izaicinājums. Šobrīd situācija ir nedaudz mainījusies. Pozitīvi ir tas, kad beidzot šāda programma ir valstī, kad ir šis atbalsts granta veidā mājokļu būvniecībai. Un tāpēc arī mums ir prieks, ka mēs varam startēt uz pirmo projektu 120 dzīvokļiem. Valmieras namsaimnieks to ir šobrīd ir procesā un to dara. Un tas viennozīmīgi pie šī brīža būvniecības izmaksām, ja šāda atbalsta nebūtu, tad faktiski tā īres cena pārsniegtu tās iespējas, ko varētu cilvēki šeit reģionā samaksāt. Aija Kurtiša ir viena no jau esošo īres namu iemītniecēm. Viņa atzīst, ka īres namu sniegtā iespēja rast dzīves vietu ir būtiski jaunajiem speciālistiem, jaunajām ģimenēm. Šis personīgi mūsu ģimenē nāca kā ļoti labs risinājums, jo mēs ievācāmies un pārvācāmies uz Valmieru 16. Gadā un sākām dzīvot tādā pavisam mazā vienistabas dzīvoklītī. Un līdz ar ģimenes pieaugumu bija auga prasības arī pēc telpām lielākām, un šis bija ļoti labs risinājums. Ko līdz būs sakārtot visu nepieciešamā dokumentāciju, būvnieki ir gatavi sākt darbu, un esot apņēmības pilni, ka jau līdz ziemai jaunie īres nami būtu zem jumta. Valmieras novada pašvaldībā piebilst, pieprasījums pēc mājokļiem ir liels, un ja kāds dzīvoklis jaunajos īres namos atbrīvojas, tad jau varētu teikt, nākamajā dienā ir atkal aizņemts. Līdz ar to plānotie vēl 120 dzīvokļi tik un tā kopējo situāciju ar dzīvojamo fondu neatrisinās. Un šāda veida projekti ir nepieciešami, lai vispār reģionos noturētu cilvēkus, un kā novērots, pēc pirmo īres namu būvniecības interese ir arī tiem cilvēkiem, kas atgriežas no ārzemēm. Turpinājumā stāstīsim vēl par šādiem tematiem. Ventspils un Jelgava ierindotas Financial Times labāko ārvalstu investīciju piesaistes stratēģiju topā. Itāļu fotogrāfs Venēcijā atklāja izstādi Karš nav tālu, kurā skatāmas Latvijā uzņemtās fotogrāfijas kopā ar stāstiem par fotografētajiem cilvēkiem. Cilvēki Latvijā ir ļoti jauki un valsts ir skaista. Man ir daudz draugu, kuri ir bijuši Rīgā un ceļojuši pa Baltijas valstīm. Prestižais britu finanšu laikraksts Financial Times pētījumā Eiropas nākotnes pilsētas un reģioni 2024 labāko ārvalstu investīciju piesaistes topā Eiropas mikropilsētu kategorijā iekļāvis arī divas pilsētas no Latvijas – Ventspili un Jelgavu. Kas ir abu pilsētu plusi cīņā par uzņēmēju investīcijām, konkurējot ar citu valstu pilsētām, skaidroja Krišjāns Kļaviņš. Ekonomika ir valsts asinsriti, jo tā ir lielāka, jo vairāk valsts iedzīvotāji saņem augstākas algas un vairāk ieplūst valsts budžetā nodokļu veidā, kas tālāk ļauj finansēt valsts pamatfunkcijas – izglītības, veselības aprūpes, aizsardzības un citās jomās. Ventspils, kas zinām ar savu ostu un kravu tranzītu, tikko publicētajā pētījumā iegūs otro vietu starp Eiropas nelielajām pilsētām investīciju piesaistes topā. Priekšā tikai Īrijas pilsēta Limerika. Ļoti aktīvu ārvalstu investoru piesaisti un tieši apstrādes rūpniecības attīstību mēs uzsākām jau no 2002. Gada. Tas tāds zīmīgs brīdis bija, kad toreiz Krievija slēdza Jelnaftas caurulu,
Un Ventspils osta vienā gadā pazaudēja pusi no kravu apgrozījuma. Un toreiz mēs sapratām, ka, nu, ka paļauties uz Krieviju ilgtermiņā ir riskanti. Spēja pieņemt strateģiskus lēmumus, mainot ierasto kārtību, ir izaicinājums, ko daudz mēdz apšaubīt. Ventspilī nenobijās diversificēt attīstības virzienus, kas ir atmaksājies. Vairāk kā 20 gadu laikā mums ir investori no vairāk kā 20 valstīm. Nu, te skaitā ļoti attīstītām valstīm, kā Vācija, Zviedrija, Šveice, Beļģija, Norvēģija, nu, un tā tālāk. Ventspils rūpnieciskās produkcijas izlaides skaitļos Latvijā ir priekšā Daugavpilī, Rēzeknei, Jelgavai un Valmierai. Apjoma ziņā mēs esam trešajais Rīgas un Liepājas, un faktiski produktivitātes ziņā uz vienu iedzīvotāju mēs esam labākie, 9,5 tūkstoši, teiksim, saražotas produkcijas uz vienu iedzīvotāju. 90% no visas saražotās produkcijas ir eksports. Zemgales ekonomikas flagmans Jelgava visus neatkarības gadus meklējis veidus, kā sekmīgi pārorientēties uz šodienas prasībām atbilstošu biznesa vidi. Jelgavnieki iekļuvuši Financial Times investīciju pievilcīgumu topa labāko sešniekā mazo pilsētu grupā Eiropā. Jelgavā jau vēsturiski ir attīstījusies ražošana. Mēs esam industriāla pilsēta un mēs sevi tādā veidā arī pozicionējam. Un, protams, ka arī pilsētas infrastruktūra lielā mērā ir piemērota šai industriālajai attīstībai. Un līdz ar to Jelgavas tāda investīcija piesaistes politika ir vērsta tieši uz pilsētas kā investīcijām pievilcīgas teritorijas konkurētspējas paaugstināšanu. Lai arī vieta prestižā finanšu laikrakstu topā gan Jelgavai, gan Ventspilī ir cildinošs vērtējums, abās pilsētās izjūt ģeopolitisko apstākļu ietekmi, kas nesola strauju investīciju palielināšanos. Viennozīmīgi gan COVID-19 pandēmija, gan karš Ukrainā, gan cenu pieaugums ir ietekmējis uzņēmēju paplašināšanās plāns un jaunu investoru ienākšanu. Investoru aktivitāte un interese ir mazinājusies ne tikai Jelgavā un Latvijā, varētu pat teikt visā Baltijā, jo uzņēmēji šajā situācijā ļoti piesardzīgi ar jauniem attīstības plāniem. Ventspils valsts pilsētas vadītājs norāda, ka investoru interese samazinājusies jau pēc Krīmas okupācijas. Arī toreiz bija atturīgi un piesardzīgi, tāpat kā tagad. Šobrīd galvenā mērķa grupa ir jau pilsētā esošie uzņēmumi, kas vēlas attīstīties un paplašināties. Krišāns Kļaviņš, RTV. Latvijā katru gadu dabā nonāk 118 tonnas tabakas izsmēķu, atklāts valsts vides dienesta pētījumā. Lai ar to cīnītos, šogad 1. janvārī visā valstī sāka darboties cigarešu ražotāju atbildības sistēma. Tā paredz, ka visās pašvaldībās tiks piešķirts finansējums no cigarešu ražotājiem, lai uzstādītu speciālus konteinerus izsmēķiem un izglītotu sabiedrību. Turpina Anna Audare no TV Kurzeme. Liepājas pašvaldība jau pērn veikus monitoringu kopā ar SIA Latvijas zaļo jostu, lai noskaidrotu, kurās pilsētas vietās ir visvairāk nomesto izsmēķu. Projekta laikā uzstādīts 10 speciālās izsmēķu urnas, piemēram, Mirdzas ķempas ielā, Roņa ielā, Siena tirgu un netālu no pludmales glābšanas stacijas. Ar šo mēs arī gribējām to vēstījumu nodot, ka jā, šie izsmēķi, diemžēl, kas tiek izmesti nepareizi, nu, tie nonāk dabā un tie nonāk arī jūrā, piemēram, ja zivs apēd kaut kādu mazu mikroplastmasas daļiņu, kas bija šis izsmēķis, tad pēc tam uz savu vakariņu šķīvi jādod zivi. Nu, mēs, diemžēl, arī varam uzņemt šīs kaitīgās vielas. TV Kurzem aptaujāti iedzīvotāji bieži pamanījuši izsmēķus ielām un citās pilsētas vietās. Tā kā es esmu nesmēķētājs, man arī bija piedošana pa izteicienu. Kurās vietās jūs tā redzat visvairāk tos izsmēķus? Nu, tā vairāk jau es saku, tā, kur sēd, bet ir jau uz ielas arī, nu. Pie mājas durvīm, it kā es eju ārā uzsmēķēt, ja? Bet tur izsmēķinu pamet. Jūrmalā smiltīs bērnu un izsmēķis, tad tā īsti neiet kopā, jā. Varētu būt vairāk atkrituma tvertnes slēgts. Ļoti bieži ir redzēts, ka vienkārši cilvēks paskatās apkārt, nav kur nomest, nu tad viņš arī nomet pie zemes. Un te, ka mēs stāvām, tad diezgan daudz ir, jā. Tas tā nepatīkam. Arī pludmalē gadās bieži redzēt. Pērn Liepājas centra pludmala atzīta par trešo piesārņotāko pludmalu Latvijā, lai gan tur smēķēt ir aizliegts. Kampaņas Mani jūra laikā peldvietā 41% no atrastajiem atkritumiem bijuši tieši tabakas izsmēķi, stāst vides speciālisti. Šovasar pašvaldība plāno ieviest speciālas smēķēšanas zonas netālu no pludmales, lai mazinātu izsmēķu nonākšanu dabā. Mēs nevaram katram pielikt policistu,
lai izkontrolē, bet vismaz, ja mēs norādīsim vietu, kur drīkst, mēs ceram, ka cilvēki varbūt arī kļūs mazliet atbildīgāki. Visās pašvaldībās apsaimniekotājs speciālajām izsmēķu urnām būs Latvijas zaļais punkts. Sistēmas ietvaros vietvarām reizi ceturksnī būs jāiesniedz atskaits par to, cik daudz cigarešu izsmēķu savākt publiskajās vietās, un tad, balstoties uz šiem datiem, tā saņems naudu no cigarešu ražotājiem, lai savākt izsmēķus un uzstādītu jaunus konteinerus. Smagi mums gāja, protams, ar pašvaldībām, kamēr noslēdzām līgumus, bet šī te finansējuma apmērs, kārtība, samaksa, uzskaite, tas viss ir noteikts ministra kabineta noteikumos, un tad tas ir atkarīgs nosaukšu vairākus faktori, tad pirmkārt no sadzīves atkrituma tarifu, jo katrā pašvaldībā ir savs apstiprinātais sadzīves atkrituma tarifs, tad ir atkarīgs no iedzīvotāju skaita, un tad ir atkarīgs no izsmēķētā cigarešu daudzuma Latvijā. Mēs nevaram pateikt, cik precīzi tās izmaksas par tabakas izstrādājumu atkritumiem mums pilsētā ir. Tas būs zināms marta beigās. Zaļais punkts šogad visā Latvijā plāno uzstādīt 172 jaunas izsmēķu savākšanas urnas, kā arī izlikt papildus informējošas zīmes, it sevišķi pludmalēs, un izveidot izglītojošus vides objektus. Sistēmas sniegtie rezultāti tikšot izvērtēti pēc pusgada. Ana Audara, Dāvids Birulis, TV Kurzeme. Nu pat Itālijā, Venēcijā tika atklāta visai neparasta izstāde ar nosaukumu Karš nav tālu, kurā var apskatīt itāļu fotogrāfa venēcieša Antonio Ferrari Latvijā uzņemtās fotogrāfijas kopā ar stāstiem par fotografētajiem cilvēkiem. Ierasts, ka ārzemēs par Latviju stāsta latvieši, taču šoreiz sanācis otrādi. Itāļu fotogrāfam, kuram šī jau ir ceturtā izstāde, pašam meklējot kontaktus ar latviešiem. Par to, kā un kādēļ šāda izstāde tapa, stāsta latvieši.com. Uz izstādes The War is not so far, latviski Karš nav tālu, atklāšanu Venēcijas hostelī Anda apmeklētāju bija pilna zāle. Fotogrāfijās, kas tapušas fotogrāfam Antonio Ferrari pagājušo gadu apmeklējot Latviju, redzami trīs paaudžu latvieši, kuri stāsta par savu pieredzi, Latvijai iegūstot neatkarību un sajūtām atrodoties Krievijas tuvumā. Iedvesma šādai izstādē fotogrāfam radās pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Itālijā mums ir sajūta, ka esam ļoti tālu prom no kara, un es prātoju. Ziemeļos ir valstis, kas robežojas ar Krieviju. Varbūt viņi tur baidās vairāk nekā mēs, un varbūt viņi situāciju izjūt citādāk nekā mēs to izjūtam. Tā kā Itālijā par Latviju zina maz, tad kopā ar fotogrāfijām un intervijām apmeklētājiem tiek piedāvāts īss ieskats Latvijas vēsturē, sākot no dibināšanas līdz pat mūsdienām. Intervijas ar latviešiem lasāmas gan itāliski, gan angliski. Jūs varat redzēt un izlasīt daudz stāstus un varat saprast, kā šie cilvēki jūtas. Es ceru, ka vēl daudzi apmeklētāji šo izstādi redzēs. Uz izstādes atklāšanu bija uzaicināta arī latviešu biedrības pārstāve. Viņš pats pavisam netīšām laikam meklēdams vēstniecībā atbalstu bija ieraudzījis, ka šāda biedrība ir. Uzrakstījis mums e-pastu, ka ir šāda izstāde, ka notiks atklāšana. Un viņš vēlējās zināt, vai Itālijas latviešiem būtu interese piedalīties, vai mūsu biedrībai būtu vēlme būt, kā saka, draugiem un partneriem šajā gadījumā un kādam no mums ierasties izstādes atklāšanā. Un tā sakrita, ka man bija laiks, mēs vienojamies arī par izstādes atklāšanas dienu un aizbraucu uz turienu un iepazinos klātienē tikai aizgājušā piekdienā. Intervējot latviešus, fotogrāfi izbrīnījis tas, cik maz vecākā paaudze savulaik stāstījusi jaunajiem par padomju laika represijām. Tā vietā uzsvars tika likts uz dziedāšanu, kas arī noveda līdz tā dēvētajai dziesmotajai revolūcijai. Vēl fotogrāfu izbrīnījusi intervējamo pārliecība, ka Latvija nevienam neinteresē. Upper right corner, so nobody is... Esam tur kaut kur augšā, un neviens nezina, ka mēs tur esam. Esam tik mazi, ka nevienam neinteresējam, taču tā nav patiesība. Cilvēki Latvijā ir ļoti jauki, un valsts ir skaista. Man ir daudz draugu, kuri ir bijuši Rīgā un ceļojuši pa Baltijas valstīm. Mums tiešām interesē jūsu kultūra. Izstādi apskatīt un iepazīties ar stāstiem par Latviju un latviešiem varēs līdz pat marta beigām.
Latviešu.com sadarbībā ar diasporas reportieriem visā pasaulē. Šī vakara ziņas ir izskanējušas. Latvijas notikumi arī interneta portālā retv.lv, tūdaļ laika prognoze, bet uzreiz pēc tam raidījums Latvijas stāsti. Patīkamu skatīšanos un visu labu! Meža enerģija. Certificēts meža apsaimniekotājs iepērk cirsmas un meža īpašumus visā Latvijā, garantējot augstu samaksu un pārskatāmu darījumu. Sazinies ar mums! Naktī debesis būs apmākušās vietām gaidāma migla un nelieli nokrišņi. Pūtīs lēns vējš. Minimālā gaisa temperatūra plus 2, minus 4 grādi. Dienā laiks būs pārsvarā apmācies. Sākot no valsts rietumiem, daudz viet gaidāms lietus, slaps sniegs un dūmaka. Pūtīs dienvidu austrumu vējš 2 līdz 7 metru sekundē. Maksimālā gaisa temperatūra dienā 0 plus 4 grādi. Turpmākajās dienās daudz viet uzspīdēs saule un gaisa temperatūra būs virs 0 grādu atzīmes. Bet nedēļas otrajā pusē atkal apmāksies un gaidāmi nokrišņi visā Latvijas teritorijā. Maksimālā gaisa temperatūra plus 2 plus 7 grādi, bet turpmākajās naktīs laiks būs apmācies, vietām migla un nelieli nokrišņi. Minimālā gaisa temperatūra plus 1 plus 5 grādi. Meža enerģija. Certificēts meža apsaimniekotājs iepērk cirsmas un meža īpašumus visā Latvijā, garantējot augstu samaksu un pārskatāmu darījumu. Sazinies ar mums!